Re, viss ēters ir te! Straujais cenu kāpums daudzās produktu grupās, ko nosaka dažādu resursu sadārdzināšanās un augstā inflācija, daudziem liek uzdot jautājumus par to, cik adekvāti un pamatoti cenas tiek palielinātas un vai nepastāv kādu aizliegtu vienošanos riski. Jā, un šorīt uz interviju esam aicinājuši konkurences padomes priekšsēdētāju Juri Gaiķi, lai izvaicātu, kā padome uzrauga cenu veidošanos un vai līdzās tādām nozarēm kā degvielas un šķeldas tirgus, tā neplāno rūpīgāk uzraudzīt arī pārtikas nozari. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Tad cenu pieaugums ir tās vispārējais, nevis atsevišķas nozares vai produktu skarošas. Arī konkurences padomē droši vien ir gana daudz darba vai daudz jautājumu. Fokus jāmeklē, kam pievērst uzmanību. Uz kuru pusi jūs ciešāk raugāties šajā laikā, teiksim, vasaras mēnešus, skatāmies jau? Konkurences padome dara savu ikdienas darbu un savas ikdienas lietas. Protams, papildus nāk šīs aktuālās tendences par cenu pieaugumu visās jomās un atbilstoši ekonomikas ministrs lūgumam esam uzsākuši arī šķeldas tirgus uzraudzību, kas īstenībā ir ļoti sarežģīts tirgus un nav iepriekš pētīts nevienā vietā, jo ja tā cena iepriekš bijusi 5 līdz 10 eiro par kubikmetru, tad tas nebija nevienam interesants tirgus, un šobrīd tas pēkšņi kļuvis interesants. Ir ļoti sarežģīti savākt šos datus, statistiku, informāciju par tirgu. Tā kā. Nu, nesen bija ziņa, ka jūs sākat šī segmenta tirgus priekšizpēti, vai pašlaik jau kaut kādi iezīmējas, nezinu, priekšsecinājumi, vai tas process būs ilgs, cik kāds tas jūsu darba pašu noliktais termiņš ir, kā jūs to šķeldas tirgu pētāt? Esmu apņēmušies to pabeigt līdz apkursa sezonas sākumam, bet tiešām, kā es teicu, tas darbs ir ļoti apjomīgs, pilnīgi jauns pētījums par šo tirgu. Priekšizpētes pirmie rezultāti īsti vēl nav publiski sakāmi, jo tie secinājumi galvenokārt ir tādi, ka šķelda pietrūkst daudzās nozarēs, un līdz tam viņi ir izmantoti gan kokrūpniecībā pašiem, kas vispār nav uzskaitīts kā apkuras elements, granulu ražošanā, skaidu plākšņu ražošanā un pati šķelda, protams. Un papildus nāk tagad vēl Latvijas valsts mežu pienesums zaru šķeldas apjomā, tā kā tie informācija ir tik daudz, ka šobrīd jātiek galā ar to. No šī energoresursu cenu pieprasījums, bet šobam arī gan cenu, gan interesi arī attiecīgi spiež uz augšu. Jā, protams, vēl cits energoresurs, dabas gāze. Šajā jomā ļoti ilgi valdīja monopols, tikai pirms dažiem gadiem tirgus tika atvērts. Bet cik reāli atvērts un godīgas konkurences vadīts šobrīd ir gāzes tirgus Latvijā? Gāzes tirgu mēs neesam pētījuši tieši, jo tā vairāk ir strikti diezgan regulēta joma, un tas ir sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas jautājums, kā arī ekonomikas ministrijas. Bet jā, protams, šis tirgus ir liberalizēts, ir ienākuši jauni tirgotāji, uzņēmēji paši iepērk gāzi, glabā priekš sevis, inču galvenu gāzes krātu, vai tā kā, jā, nu šīs pārmaiņas pēdējā laikā, kas ir notikušas un kā izskatās arī notiks vēl uz priekšu, šo tirgu kaut kādā veidā sakārtos. Nu, šeit, kad tas, protams, ka tā piekritība atbildība ir, kā jūs sakāt, SPRKC lielā mērā un SPRK. Pareizais būs akronīms ekonomikas ministrijai, bet arī iepriekš pirms gadiem pieciem šķiet norādījāt, ka gāzes Latvijas gāzai kā tirgus dalībniekam ir īpaša atbildība par savu rīcību, ņemot vērā to, ka ir sadarbības nosacījumi ar klientiem jāierobežo tā, lai arī jāveido, lai neierobežot viņu iespējas brīvi izvēlēties citu tirgotāju. Kā pašlaik tad to aspektu var vērtēt? Nu, tad par elektrības alternatīviem tirgotājiem mēs tomēr diezgan daudz, es domāju, esam dzirdējuši par vairākām alternatīvām. Par gāzes, nu, nu, ir kā ir tur. Jā, nu tieši tā, šobrīd arī Latvijas gāze vēl joprojām ir šis lielākais dominējošais tirgus spēlētājs šajā nozarē. Un kā jūs arī pareizi teicāt, ir viņiem īpaša uzmanība jāpievērš savām darbībām attiecībā pret klientu. Jā, viena lieta, protams, ko konkurences padoma pēta, tas ir šīs te slēptās vienošanās jeb karteļi, kuras jomas Latvijā vispār pat laban joprojām ir, tā teikt, slavenākās konkurences kropļošanā vieta, tā joprojām ir būvniecība vai varbūt kaut kas cits ir izvirzies priekšplānā? Nu, nevar teikt tā, ka aizdomīgs varētu nosaukt uzreiz
pēc sajūtām šīs jomas, tas ir, ir jābūt kaut kādiem pierādījumiem, aizķeršanās momentiem. Un, jā, mēs strādājam dažādos virzienos, tajā skaitā arī būvniecība, arī jebkurš publiskais iepirkums ir mūsu redzes lokā ar gan liels, gan maziņš. Strādājam arī ar maziem iepirkumiem, ja redzam, paši redzam kādus iespējams aizdomīgas pazīmes uzņēmuma rīcībā vai arī prasības nolikumos no pasūtītāja puses, tā kā tas lauciņš ir plašs un nav tāda viena joma. Ja ne pie nozeres, tad varbūt pie tās intensitātes. Nu, tad skatāmies uz tendenci, vai tas slide no darījuma kopapjoms, vai cik jūs to spējat pamanīt un izķert. Un pieaug, samazinās, jā, stagnē, kā izskatās? Diemžēl viņš ir diezgan lielā apjomā visu laiku. Šobrīd mums ir aktīvas 5 izpētes lietas, bet arī mēs nodarbojamies ar konsultē vispirms ar prevencijām un tādos gadījumos, kad mēs redzam, ka tas varbūt ir pirmo reizi kādas nezināšanas dēļ. Mēs konsultējam šos tirgus dalībniekus, veicam prevenciju, nobrīdinam, apmācam konkurences tiesībās, tā lai nākotnē viņi to vairs nedarītu. Bet nu darbības uzņēmē darbības jomas ir kaut kāds konkrēts vai nav, kam jūs tomēr ne, tas... pievēršat vairāk uzmanības pēc savas darba kārtības un skatoties uz lielākiem darījumiem, uz aizdomām, tāpat būvnieku kartiņa lieta bez šaubām ir jau folklorizējies teiciens, no kā mēs atvasinām arī tiesas, citu pirmā tagad jūnija sākumā, jūnija vidū šogad notika, tad ir tur kaut kāds vēl specifiskas interešu jomas jūsu. Tā specifiskas nevarētu teikt, ir jā, mums ir šobrīd redzes lokā tirgus izpēte digitālo platformu darbībā Latvijā. Mēs kopā ar Lietuvas konkurences iestādi tādu plašāku šo pētījumu, tāpēc, ka digitālajiem tirgiem tās robežas diezgan plašas ir, un tad mēs apvienojām spēkus kopā ar Lietuvas konkurences iestādi. Esam uzsākuši digitālo platformu izpēti, kā darbojās. Jā, protams, varbūt varētu būt tādi gadījumi, varētu būt vismaz aizdomas par to, ka šādos apstākļos, kad ir vispārēji inflācija un gana strauja, tad šīs te inflācijas ēnā iespējams kaut kādas negodīgas prakses piekopt. Mēs zinām, ka konkurences padome pati Marta vidū jau izplatīja aicinājumu degvielas tirgotājiem neizmantot šo esošo situāciju ļaunprātīgu, mākslīgi nepalielināt cenas. Vai tam bija kāda atbildes reakcija, kādas iebildes, nezinu, skaidrojumi vai izmaiņas tirgu vienkārši, ko jūs novērojat pēc šī? Nu, degvielas tirgus uzraudzība šobrīd vēl notiek, un tiešām tās izmaiņas ir arī, kā cenās redzam, uz leju. Tad tas arī mums vēl tagad ir jāņem vērā tie apstākļi, kāpēc tas tā ir veidojies. Bet jā, mēs esam pastiprinātu uzmanību arī pievērsuši vertikālām vienošanām. Tas ir starp ražotāju un tirgotāju, vai tur nepastāv kādas vienošanās par tālāk pārdošanas cenas nosacījumiem. Pret patērētāju vai citiem nosacījumiem savā starpā, kas varētu būt aizliegti, ļaunprātīgi, vienas vai otras puses izmantojoši. Tad vienošanās par tālāk pārdošanas cenu starp ražotājiem un tirgotājiem, tad tas ir arī jūsu atbildības lauciņš, kam faktiski turat rokas pulsē. Jā, tieši tā, vai tur neparādās kādi aizliegumi, strikti nosacījumi par tālāk pārdošanas cenas noteikšanas, jo katram uzņēmumam individuāli ir jāveido savu cenu politiku, un tas ir viņa komerc noslēpums. Nu, tieši tā, es domāju, no vienas puses komerc noslēpums, no otras puses ārkārtīgi interesanti daudziem ir vienkārši pircējiem, arī ražotājiem, tā skaitā varbūt pašiem saprast, vai tas resursa cenu kāpums, kas licis, piemēram, ražotājiem celt savu cenu, ir adekvāti atainojies arī tirgotāju norādītajā cenā, vai tā attiecīgi piepeļņas marža tur ir pabīdīta tas procents nedaudz citādāks? Vai tam var izvilkt ar pirkstu līdzi, vai jūs to varat izdarīt? Tas nav mūsu jautājums, kam mēs pievēršam uzmanību šiem peļņas nosacījumiem. Tas ir cenu politika un patērē pieprasījuma un piedāvājuma attiecība. Mēs skatāmies... Bet jau šī fona noteikti šī vienošanās kaut kādu. Ceļam uzreiz visi pa 20%. Negaidām neko. Jā, ceļam pa 20% kārtībā. Tas būs mūsu jautājums, ja šādi skaļi paziņojumi parādās, tad mēs viņus pētīsim uz kādu pamatu, vai viņi ir pamatot, vai tiešām visi piedalās tajā pasākumā aizliegtajā un šādi negodprātīgi pret patērētājiem rīkojās. Skaļi paziņojumi, jūs domājat, ja kāds jums šādu informāciju sniedz, vai tas izskan publiski? Arī, ja publiski kāds liels tirgus dalībnieks šādu informāciju izplata, tas jau rada aizdomas par kaut kādu iespējamu negodprātīgu rīcību savā starpā vai citi sekošiem piemēram, un vai tiešām tur nozarē nav kaut kāda vienošanās.
Jā, nu skaļi ar paziņojumu jau noteikti par šādu klajā neviens nenāk. Par konkurentiem vienīgi varbūt, jā. Jā, par konkurentiem, ja nu vienīgi. Jā, nu, protams, vēl pavisam īsi pārtikas nozare, pārtikas cenas, tas ir arī, kam visi šobrīd pastiprināt uzmanību pievērš. Vai tas ir kaut kādā jūsu redzes lokā vai jūsu darba specifikācija nepieciešams iedziļināties, jā, šajā kā pārtikas cenu kāpumā? Tas ir daļēji mūsu kompetencē tieši tajā iepriekš runātajā aspektā par aizliegtām vertikālām vienošanās starp ražotāju, vairumtirgotāju, mazumtirgotāju līdz patērētājiem, vai nav šīs aizliegtās vienošanas, vai nav kaut kādi uzspiesti noteikumi. Tad daļēji ir, un tas nozīmē, ka mēs sagaidām kaut kādas arī jūsu atzinums par šī tirgus veidošanās riskiem? Kā es teicu, mēs esam uzsākuši šīs vertikālu vienošanos izpēti, arī pārtikas nozarē. Iespējams, ka tur būs kāds rezultāts, kāds secinājums, ja tur būs ko teikt mums. Nu, atsimredzot, sakosim līdzi tam, ko jums būs iespēja teikt, un vēlēsim jums redzīgas acis, dzirdīgas ausis un pietiekami garas rokas, ja, kā saka, lai šīs visas iespējamās nelikumības arī varētu monitorēt. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Konkurences padomes vadītājs Jūris.